Labrīt! Jau no šodienas Rīgas mākslas telpa aicina uz izstādi un arī koncertu izstādi Blumbergs kalpotājs Kamēr. Šorīt man blakus Jānis Liepiņš, kora Kamēr, galvenais mākslinieciskais vadītājs un arī galvenais diriģents. Labrīt! Labrīt, labrīt! Tātad notiks ne tikai izstāde, bet arī koncerti. Kā radās ideja par šādu te projektu un kas palīdz šī te projekta realizācijā? Redziet, jā, tā ir mūsu pašu ideja, tas nāk iniciatīva nāk no mums, jo kors īstenībā ar Ilmāru Blumbergu ir sadarbojies ļoti, ļoti ilgi, jau tas bija vismaz 15 gadus, ja ne vairāk, un tas jau sākās iepriekšējā mākslinieciskā vadītāja Māras Irmā laikā, un tā sadarbība turpinājās arī pat līdz mūsu iepriekšējiem lielajiem jubilejas koncertam, un vienmēr ar viņu bija šī sadarbība ļoti īpaša, jo kad viņš pievērsies mūsu kora, gan albumiem, gan arī koncertiem un koncertu afišām viņš vienmēr ir mēģinājis iedziļināties un vienmēr ir ārkārtīgi, nu, ļoti nu, dziļi atradis to katru kodolu, katrai koncertu programmai, kāda tā ir bijusi. Tāpēc tas ir bijis viņam ļoti svarīgi tā šī sadarbība kori un mums ir bijis, nu, viņš ir bijis faktiski daļa no komandas, daļa no arī no kori. Un tāpēc mēs šobrīd gribam, tas nav tā kā, nevajag teikt, piemiņas tāds notikums viņam, bet tas ir vienkārši tāds, mēs gribam turpināt no šo sadarbību kaut kādā mērā, un mēs gribam arī nu, dot viņam kaut ko pretī, un tomēr cilvēkiem dāvāt gan šo mākslu, un tā, lai visi redz, un ir iespējams šo, to baudīt. Tātad izstādes ietvaros notiks divi koncerti. Kad? Cikos un kā plānoja šī koncerta, jo šobrīd mēs atrodamies šeit, te ir liela, plaša telpa, nu, varbūt nedaudz ieskicējiet aizkulises. Jā, nu tātad pārsvarē jau šovakar būs izstādes atklāšana, un izstāde varēs no katru dienu nākt līdz 10. jūnijam baudīt mākslu, bet 23. un 24. maijā 17. vakarā mums ir divi koncerti, koncerta izstāde, tāds žanrs, kas nav bijis nekad agrāk, un šo žanru palīdzēs mums veidot režisors Viesturs Kairiš, horeogrāfa Elīna Luce, un speciāli šim notikumam, speciāli šai izstādē, un visam šim ir 7 komponisti no pasaules, 4 no Latvijas, 3 no ārzemēm, kas ir radījuši speciāli jaunus darbus korim, speciāli šim notikumam. Mums ir pat ārkārtīgi liels lepnums, un jā, un tas nebūs parasts koncerts, māksla, un koris, un mūzika, un tas viss savā veidā savīsies kopā skaistā tādā simfonijā. Vai šorīt jau mums ir iespēja dzirdēt kādu fragmentu no kāda no pirma atskaņojumiem? Jā, nu, mēs pa kluso mēģināsim izdarīt tā, ka, nu, redziet, mums speciāli kā tā, ka pirmaskaņojumi jānotiek 23. maijā, bet mēs neatskaņosim visu, mēs tikai nelielu posmiņu no Pētera Vāska jaunu darbu korim. Jā. Labi, lūdzu. Par apskatu. Paldies, kuram kamēr tas ir pasakaini skaisti.